vecākie ēži, laipni aicināti uz skatuvi ar aplausiem sagaidām! Vēlreiz paldies tukumam! Paldies, paldies! Kapela spēlē latviešu tautas dziesmas un dažādu autoru to apdares. Viena no mīļākām lietām, ko viņi ir iecienījuši, ir Balta Pūces apdarinātā ceļamāte. Mēs dzirdēsim arī, kaut man būtu tā naudiņa, un redzēsim, kā bērni sapņodami to izspēlē ar saviem mūzikas instrumentiem. Eži lepojas, viņi lepojas, ka nāk no skaistās sudraba pilsētas Limbažiem. Un Limbažos ir Vidzemes tāmnieki, tāpat kā mēs, Kurzemē, Kurzemes tāmnieki. Tādēļ es viņiem novēlu, lai viņiem ir špēgu un ērk stāvēt uz saviem kātiem, un lai viņiem ir luste un patikšana spēlēt mūzikas instrumentus, pulcināt dancotājus, dziedātājus no paudzes uz paudzēm. Un lai jauniešu kapela pāraug jau pieaugušo ļaužu kapelā līdz sirmam vecumam. Un tā, lūdzu ar aplausiem sveicam kapelu Ežu un tās vadītāju Sandru Pudeviču. Lai skan jums! Aha! Es tomēr nāk no Limbažiem, mēs nāk no Limbažiem, man norautam galotnēm. Kurš saprot, kur ir norauts galotnes, kas nav? Viens tik saprot, divi! Man liekas, ka visi saprot, ka tas norautas galotnes, vai ne? Kurzemnieki tā runā un arī Limbažnieki tā runā. Viņš nāks, viņš ies, viņš neies un tā darīsies. Bet zināt, Limbažiem šogad zinci, kādi paliek? Uzminat briesmīgi pulku. Kurš zina, pasak jau skaļi? Astoiči! Vai tad Limbažnieki arī ieradušies ir? Sveicies Limbažiem un visiem pāriem, protams. Pirmām kārtā mēs jau jūs tagad kamēr krāmējās, ja? Aicinām uz to Limbažu 800 gadu jubileju. Oi, kas tur būs padarīšana? Tur ne tikai ēžu spēlēs, tur arī kaķu vispārējie tur spēlēs. Kas tik tur nebūs? Brauca čurp? Jūs jau līktiet, ka tur ir sudra pilsēta, vai ne? Jā, kas tur pa mūzeju? Un kāda tur forša puiša un kāds forša meitenes? Vispār baigi labā publika dzīvo Limbažos. Nu, tikpat forša publika kā visā Latvijā un tie, kas tur šeit dziesmi svētkos. Nu tā, izskatās, ka mēs ir pielikt pie te mikrofoniem klāt. Bet jūs nedomā, ka jūs tikai tur varēs tā klausīties, mums būs arī jādzied līdz kaut kas. To bišķi kvēlāk. Bet tagad ar to ceļmāti sāksim. Lai skan kapela Eži no Limbažiem.
svarīgākajiem gabaliem, jo te nu tagad sākās arī publikas iesaistīšanās, jo viņiem būs jādzied līdz šādi vārdi. Visi klausās uzmanīgi. Folrā un fairīdi, folrā un fairīdi, folrā un fairīdi, umpa, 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 pa. Pamēģinam visi kopā, tur tie, kas sēž tam pusi skatuvēji. Folrā un fairīdi, folrā un fairīdi, folrā un fairīdi, umpa, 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 pa. Un tagad to divreiz ātrāk, divreiz skaļāk. 1, 2, 3, un folrā! Folrā! Skaļāk, skaļāk! Folrā! Folrā! Vaic, kā mums ežos būs papildinājums uz dziedāšā. Paldies, dziedam kopā! Kaut man būtu tā naudiņa! Thank you.
Thank you.